kad cilvēks ieraug, tad viņš brīnās, bet kad viņš apsēž, tad viņš vēl vairāk brīnās, jo viņš nekad nav sapratis, ka ir arī vēl kāda cita savādāka sēdēšanas pozīcija uz riteņa. Ogrēnietis Ēriks, kurš būs viens no Ogres pilsētas svētku meistariem, pirms diviem gadiem nolēma parastos riteņus aizstāt ar viņa prāt ērtākiem transporta līdzekļiem. Šogad Ogres pilsētas svētku parādē, kas notiks 24. augustā 2015. Vienu vietu pulcēsies ar 30 dažādu veidu tā saucamajiem ērve riteņiem. Viena daļa būs tie guļošie, jeb rekumbenti, sēdēšanas pozīcijas, un viena daļa būs ērmu riteņi, kas ir taisīti no visu, ko var atrast. Jā. Un uzrīkosim tādu pasākumiņu, kur cilvēks var apsēsties, var izbraukt. Ērika septiņi bērni ir galvenie velospēdu lietotāji, un katram esot pat vairāk kā viens ērmu ritenis. Ar ko viņš atšķiras no parastā riteņa? Kad var pagulēt un kad var driftot. Man labāk patīk šie riteņi, jo tā kā ir labāk braukt, jo tu tā kā guli un tur arī spēku mazāk, man liekas, tā piepulē nekā ar parastu riteņu brauc. Turpinot pērni aizsākto Vilnas ceļu, Ogres pilsētas svētkos ikvienam būs iespēja pašam kļūt par meistaru. Maizes cepšana, žogu pīšana un Vilnas krāsošana ir tikai daļa no radošajām darbnīcām, kurās 24. un 25. augustā būs iespēja izmēģināt arī savu roku. Pie mums sabrauks pagastu. Mūsu pagasti gan ar saviem pašdarbības kolektīviem, gan ar savām lauku veltēm un arī ar amatnieku darinājumiem. Tā kā vispirms 9:00 no rīta aiz kultūras centra būs sābru tirgus. Un tad jau būs, protams, arī tikšanās ar Andri Dambu, un es domāju, ka tas ir liels notikums, ka nogrēniešiem gan ir mūsu pilsētas iedzīvotāji, redzēt šo elektroautomobīli, ar kuru tātad tika braukts Dakārā, un, protams, arī savādie riteņi, un notiks arī šī parāda, būs vērtēšana. Izmēģini arī tu interesantos riteņus Ogres pilsētas svētkos. Laura Liepiņa, Zande Treško.